Labdieniņ un labrītiņ, Mārtiņ Rītiņ! Labrītiņ šo rītiņ, šo skaisto, šo burvīgo rītiņu! Mārtiņ, labākais, kas var notikt festivālā? Atnākt un stāvēt rindā pie manis. Braukt uz festivālu ar draugiem vai iepazīties tur ar jauniem? Tas ir visgrūtākais jautājums, kas man šodien vispārīgi uzdots ir. Es domāju, es labprāt braucu ar saviem draugiem tikties ar citiem draugiem. Mums vajag dalīties. Mārtiņ, kas jāēd festivālā? Tu esi atnākus pareizā vietā. Mārtiņu, čipses un fiši. Un? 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 Un zaļie zirnīši ar tatāru mērci un manu uguns dzēsēju kečupu. Kas jāēd vai jādzer no rīta pirmais, ja jūties vēl saguris? Tas ir vai pirms, ja pēc tā iepriekšā vakara? Pēc. Pēc. Tagad es taisīšu tev, kas ir visiem jādzer, kas ir visveselīgākā zāle nākamā rītā. Un tas ir Virgin Mary. Oho, kas tur vēl ir iekšā? Te ir tomāti, te ir selerijs, un te ir mārutki. Mārutki, un te ir tabasko. Asumiņš vajadzīgs ir. Un vai tu vari pateikt, kas tas ir? Izlasīs? Worcester! Ah, gandrīz! Es domāju, tev pēc 100 reizes tu pareizi pateiks. Bet tu iedzer šo te kokteili, ko es gatavoju, tu uzreiz pateiks. Mustaša! Ok! Un šitas ir tas jaunavas mērī, ko es gatavoju. Un mēs visi zinām, ka tas ir vitamīna bomba un šnabīts jau pašiem ir ko pieliete klāt. Mārtiņ, ko darīt, ja telšu pilsētiņā kaimiņš skaļi krāts? Atkarīgi, vai tas ir foršs kaimiņš, ja nesmugs kaimiņš. Ērtākie festivāla apavi? Taču tā kā flower power hippie laikos basās kājās, kas par apaviem. Kuram no šī gada pozitīvs māksliniekiem tu dziedās līdzi? Oi, Lumineers! Nu, tāpīgi, tāpēc mēs te atnācam. Es no... atnācu te gatavot ēst, lai es varētu tikt iekšā pa brīvi. Un no latviešu māksliniekiem, kam dziedās līdzi? Nu, apsties, dzels vilks. Kas var būt labāks par šo? Labāk dejot lēnos vai izlēkāties? Zini, ir tāda viena dziesma, jeb daudz dziesmas. Slow, slow, quick, quick, slow, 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 quick, quick, slow. Cikos jāiet gulēt? Kas tas par labu vārdu? Un visbeidzot, kas karsts pozitīvus? Man dzirdējums vārds ir karsts. Atā, Mārtiņ! Atā!